vēlētos biļeti vienam braucienam. Vienu braucienu lūdzu. Nākamā pietura – Ceriņu iela. Nākamā pietura – slimnīca. Labdien! A little light wouldn't hurt. Nākamā pietura – pagrieziens uz slimnīcu.
nākamā pietura – Grīzupes iela. You've got to turn on the light. Nākamā pietura – Kārklu iela. Bitte nur dringender. Great. Well, this be all good morning. Nākamā pietura – 14. novembra bulvārs. Nākamā pietura – bērnu dārs.
Vietura. Talsu iela. Nākamā pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Nākamā pietura – cukuriņš. You can barely keep in the lane. Three stops, please. Nākamā pietura – autobusu parks.
des Todes. Nākamā pietura – Satiksmes iela. Nākamā pietura – mehāniskais cehs. Nākamā pietura – Brīvības iela.
about to open the windows? Nākamā pietura – Metalurgs. Nākamā pietura – Olimpiskais centrs. And I have a ticket for a short hop journey.
Nākamā pietura – Esperanto iela. You've got to turn on the light. Es vēlētos biļeti vienam braucienam. Nākamā pietura. Jaunā iela. Nākamā pietura –
Baznīcas iela. Pratiņos! Nākamā pietura – Kungu iela. Viena biļetīte. Nākamā pietura – Pēter tirgus.
Oi, auto bus a gândit la aukste. Var palot jums vienu bilietu, lūdzu. Pietura. Kuršu iela. Ratiņos. Pietura. Ganību iela. Nu, varat lūdzu braukt mīlīgi, ka būtu bērns ratiņos. Could you please concentrate up at the front there? This is unacceptable. I paid for a bus journey, not a roller coaster ride. Thank you.
One zone A ticket. Pietura. Lauku iela. Nākamā pietura – Dzērves iela. You can't see anything in here. Nākamā pietura. Eduarda Tisē iela. Nākamā pietura – Vainotes iela.
chirpity, chirpity. Don't you want to turn the light on? Nākamā pietura – rojas iela. Sveiks. Nākamā pietura – Mirdzes Ķempes iela. Gala punkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu. Pietura. Gala punkts.